sākums ir visgrūtākais, tad, kad ir jāsadala tas bloķītis tādās proporcijās un jau jāsaskat, kad viņš tur būs. Kad tu kaut ko nenozāģi pa daudz. Nu jau trešo mēnesi koktelniekam Gatim Selderiņam katra diena no rīta līdz vakaram aizrit darbnīcā, veidojot četras masīvu koka figūras, kas vēlāk pavasarī tiks uzstādītas Cīravas meža parka takās. Trīs izteiksmīgi tēli, makšķernieks ar visu makšķeri, atraktīvais sienāzis, kā arī suns, funs un vēš jau gatavi izlikti sētā. Un šobrīd darbs turpinās pie draiskulīgo bebru izveides, kas tāpat kā pārējie būs ar savu īpašo stāstu. Viņš jau var apspēlēt tos dzīvnieciņus visādos veidos. Viņiem ir atraktīvi kā. Nu, tas ir no paša iztēles atkarīgs, cik tā iztēles darbojas. Darbs ar koku ir ne tikai radošs, tā esot arī droša pašizolācija no visiem vīrusiem, puspa jokam atzīst Gatis. Ja šobrīd vairums radošo profesiju pārstāvi izjūt krīzi, tad koktelnieks par darba trūkumu nesūdzas. Vismaz līdz gada nogalē dažādu pasūtījumu darbu atliku likām. Atšķirībā no pārējām mākslām, jā, šī māksla jau it kā nepras tūlītēji publiku. Ja viņš ir meža parkā, dabas parkā vai takās, tad tā ir gandrīz šī brīža pateicīgākā forma. Būdams daudzpusīgs radošajās izpausmēs, Gatis Selderiņš allaži rūpēs arī par savas mājas apkārtni. Noteiktā ārkārtas situācija valstī šopavasar neļaušot īstenot sen lolotu ideju par piemājas parka izveidi, atzīst mākslinieks, kurā būtu pašdarināti un atraktīvi lielizmēra vides objekti. Diez vai būs nozīme sagad ar šito te momentu, kad es izvietošu kaut kādas spēles vai kaut ko tādu, kad ir tā situācija, kad vairāk pa divu cilvēku un divu metru tālumā, un man liek tagad ir ieguldīt laiku un materiālu tajā visā, un to var cerēt uz nākošo pavasaru atkal. Aizputis koktelnieka veidotās skulptūras šogad būs ieraugāmas ne tikai Cīravas, bet arī Embūtes, Kazdangas un Kalētu dabas takās. Selga Dreimane, Edvīns Svēls, Aizputis televīzija.